Karpu makšķerēšana, tā ir tāda zinātne, māksla, izmantot esošās zināšanas, kas tev ir, jā, par, ko tu esi ieguvis sagatavojoties makšķerēšanai, izpētot ūdens tilpni, dziļumus, attiecīgi to vidi, kurā tā zivs dzīvo, jā, vai nu dūņains ezers, mālains, smilšains, kādi grunts, kādi ir, nezinu, krasti, dziļumi, tā tālāk. Un to visu izmantot atbilstoši laika apstākļiem, ja? Kā mainās laiks, ja? Kāds ir vējš, ko dara zivs, kurā brīdī, kur viņi pārvietojās, kā viņi migrē, ja? Tā tālāk. Nevis pieņemt to, kad nu, ļoti daudz komandas, viņas uzskata, ka nu, mēs treniņā vai iepriekšējā gadā mums ļoti labi strādāja viena taktika, un arī tas strādās pēc tam. Nē, katru reizi kaut kas cits, kaut kas pilnīgi savādāks. Man baigi priecē tas, ka tā zivība iekšā mūsu bailā. Tā načit viņa garšo, viņa ēd. Vienīgais, nu, laikam tas zivu līgums te nav tik liels, un viņa varbūt to mūsu ēsmu. Ja viņi atrod to plūmi, tāpēc mums vajadzētu likt mūsējo, jā, viņam vajadzētu strādāt, vai nu? Nezinu, tiešām, nu, ja viņi ēda šito bolu, kāpēc viņi to plūmi izvēlās? Varbūt nevis plūmi, varbūt tā vieta vienkārši tā makšķera, tur ir kaut kāds spots, jā, kur tur pofiko tu liec, kaut vai makaronu. Jā, varbūt, ja tu uzlikt virsū šito. Bet es domāju, varbūt ne vafteri, bet kaut kā vienkārši savādāk izcelt. Ar kukurūzu. Kukurūzu kādu? Es tā viņu pie tām laipām. Varbūt tomēr vairāk tās rozā krāsas strādā. Sapņot? Kāpēc rozā krāsas strādā? Viens saka, ka tev vajag uz tām... Nu, viss saka, bet... Gaisa tā viņa paliek mierīgāk, ne? Jā. Nu jā, esam kaut pēdīgā. Un arī tās lielās viņas ir mierīgākas. Tagad šim tās viņa nāks. Jā, es zinu. Ir. Smuka. Tā ir smuka. Bet nu jā, viņi visu laiku nāk tā kā tāda... Un pēkšņi tie krāsti. Nu, kā viņi saprot, ka ir smuka. Es tev iedevu tev būt tās boils, vai ne? Vai mums uzliec, mums tā arī. Tā ir tā plūma. Tas jau trešā cola. Pēc kādas tika šito. Jā. Mēs tev rādījām. Mēs tev rādījām. Jā. Nē, tu nedēļ. Nē, rādīt. Tikai būs klikot šito, jā? Viņi vajag krāso, jā, pasties. Jā, būs klikot šito, jā? Jā, piklo, piklo, piklo. Tīri šito. Trešā copa, tas kāds. Nu, atzīvus tu otrā, jā? Jā, man viens hods bija. Ā, hods bija? Nu, viņš mums tālu, jā. Tik, nu, kā bija? Tik, tā distance tā pati, jā? Viņš ir tālu, viss, kāds 30. Nu, es tagad bez klipša mētu, bet, nu, jo tālāk, jo labāk. Nu, barība, mēs parojam 120, teraturs 30, 40.
Jā, un zin kā, barojam mēs ar zinīgām. Atķerās uz Garzi savu... Nē, bet nu, šī nav, pasties, viņi jau smaržo, man liekas, viņi šitā ir tāda zivīga. Nezinu, kas viņi par smaržu izpaupaļu. Nu tā, kaut kas tāda īstenībā tāda interesanta. Jā, nu, tā es domāju, ka tā nav īsti tāda. Tā ir tāda zivīgā pāze. Nu jā, redzi? Ēd viņu mūsu boilu. Nu jā. Jā, ēd viņu mūsu. Ritīgi pieēdusies, jā? Jā, tā kā viņi barojās. Viss notiek. Bet tā varbūt jaustais vēl, ne? Kas ir? Vēl jaustais. Kas jaustais vēl? Nu, rekonta. Barība? Jā. Nu, jāstās, cik mums tur ir. Nu, cik es attaisīju. Tev maz palicis. Jā. Tā, jābūt. Ā, jā, ir mēs pareizi. Nu jā, pamēģinu. Šitā būs kaut kādi 4 kilo. Šitā arī būs 4 kilo. Tad būs ok, ja būs 6. Domā, šitā būs 4 ar pusi kilo. Jā, smagi. Nu jā, 4 jā. Kilo. 450. 3. Jo, nu kā, nu tāpēc, kad saupi bija, nu es jau varu zināt, kā satraucos, ja nav skotas, zin kā. Mums jau tomēr kaut kādas maras sacensība vēl arī sacensība, prātā. Sacensība un garas. No. Yes.